Netraferētās pašvaldības policijas automašīnas ir aprīkotas ar radariem un savu darbu varēs veikt gan piedaloties satiksmē, gan stāvot ceļa malā. Ātruma pārkāpums tiks fiksēts automātiski, bet informācija par to tiks nodota ceļu satiksmes drošības direkcijai, kura pēc tam to nodos pašvaldības policijai lēmumu pieņemšanai par sodu piemērošanu. Mēs tiešām pielietojam arvien vairāk šos instrumentus, kā atklāt, novērst, ierobežot šos ceļu satiksmes pārkāpumus, kas apdraud vispārējo ceļu satiksmes drošību. Netraferētās automašīnas nebūs operatīvie transporta līdzekļi un tās neizmantos autovadītāju apturēšanai. Gadījumos, ja kāds šoferis veiks būtisku pārkāpumu, kas apdraudēs citus iedzīvotājus, netraferētajā automašīnā esošie policijas darbinieki izsauks papildspēkus, kuri varēs aizturēt pārkāpēju. Mēs visi ļoti labi redzam, kāda ir mūsu šoferu tiesiskās apziņas līmenis. Tad mēs visi skaisti piebremzējām pirms radara un pēc tam spiežam pedāli grīdā. Tad vēlreiz gribu uzsvērt, soda mērķis ir atturēt no pārkāpuma izdarīšanas. Mēs arī nevaram pieļaut šo nesodāmības sajūtu. Pretējā gadījumā zūd arī cieņa pret likumu un noteikumiem. Lai izvairītos no dubultas sodīšanas, ātruma kontrolas sistēma tiks automātiski atslēgta pie pilsētā izvietotajiem fiksētajiem radariem. Nākamgad ar radariem varētu aprīkot arī atsevišķas traferētās pašvaldības policijas automašīnas. Daļa līdzekļu, kas tiks iekasēta, par uzliktajiem sodiem tiks novirzīti CSDD, daļa paliks pašvaldības policijas rīcībā, bet pārējie tiks ieskaitīti Rīgas pašvaldības budžetā. Rīgā šogad dzīvību zaudējuši mazākā 10 autovadītāji, bet visā Latvijā 80. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.